Esiet sveicināti FK Meta FC Nola Jūrmala pēcspēles preses konferencē. Dosim vārdu vispirms FC Nola Jūrmala galvenajam treneriem Artjomam Gorolam. Samlaiks jautājumiem. Pažols treneri, vaši komentāri. Сложно комментировать происходящее, так скажем. Ели игроков на игру, набрали десятером. Ребята так между собой договорились, сыграли сегодня. По поводу следующего матча я не знаю. То есть у нас уже, если заявка не откроется, в принципе, людей не хватит сегодня. Вот чудом еще одного мы, ну, как сказать, приехал на игру. Так у нас было бы 10, даже не 11. Тут тяжело оказывать сопротивление. Ну, даже там самому себе, то есть тяжело ребятам играть. И любителям, я понимаю, тяжело играть. Они работают, сегодня работали, там, вчера. Остальным тоже тяжело мотивацию искать. То есть, поэтому сейчас к следующей игре у нас еще люди будут пропускать. Поэтому пока как-то это все с трудом в голове помещается, так скажем. Un tā turpina preses konferences ar otro daļu. Ar jums kopā ar FK Meta galvenais treneris Andrejs Gluščuks. Dosim trenerim vārdu par spēli, pēc tam liekas jautājumiem. Lūdzu, Andrej. Nu, gribētos pirmām kārtām apsveikt visu klubu ar tik sen gaidītu uzvaru. Prieks par to gan no treneru štāba puses, gan no administrācijas puses, puikas malači. Otrais, uzstādījām kluba rekordu virslīgā, gūstot vislielāko uzvaru. Un treškārt, prieks par vārtu guvējiem debitantiem. Baba Musā, Puzerievskis, Melnis, kā arī Gabriels Kirkils. Lūk tā. Cik ļoti šodienas spēlē bija līdzīga virslīgas spēlē? Skaidrs, ka zināmu iemeslu dēļ piekrītu, ka spēle neatbilda tādam saturam, kā vajadzētu virslīgai atbilst. Piekrītu. Kā vispār bija, nezinu, meklēt motivāciju uz otro puslaiku, censties noskrīt un saprast, kādā taktikā spēlēt, ņemot vērā, ka pretinieks vienkārši, lai es arī atnācis laukumā kaut kā izdzīvot? Nu, kāda motivācija? Gribējām izlabot vārtu attiecību turnīra tabulā. Uz to arī mēģinājām koncentrēties. Un īpaši tas arī neizdevās. Gribējām gūt vairāk vārtus. Šodien pieteikumā, kad četri laukuma spēlētāji būtu pastāstīt par iemestēm, vai tas nešķiet dīvaini pašam, ka šobrīd, kad daži spēlētāji izskrīt dislokācija dēļ, nav klubam resursu, lai vairāk spēlētājs kaut vai pieteikt spēlē un dot iespēju šādā, piemēram, mačā, kur nav augstas intensitātes. Jā, tā tad divi bija diskvalificēti, Birka un Novikovs. Gaidam papildinājumus kaut kādus no leģionāriem, bet kāpēc nepiesaistam jaunos? Tāpēc, ka iesaistot viņus virslīgas protokolā, kādus jaunus spēlētājus, attiecīgi viņi nespēs spēlēt citās LFF organizētās sacensībās. Tāds iemesls. Proti, tā otrās līgas komanda, kas tagad izveidojusies no Metas audzekļiem, un tāda liela prioritāte un tāda futbola skola tiem spēlētājiem, kuri neatbilst par vietām kontekstīgas. Jā, liela prioritāte ir spēlētāju attīstība. Spēlētājiem ir jāspēlē. Ja mēs viņu piesakam uz virslīgas spēli, viņš nespēs spēlēt pa otro līgu. Un tad viņš sēdēs uz beņķīša virslīgā. Tā nav spēlētāju attīstība. Mēs teicu, paldies. Jā, paldies. Paldies,